paranormālas atnākuši. Un, un divas no sievietes bija tādas, kas jau bijušas novetnē un arī uz kādā pāris nodarbībā. Un, lai to padarītu vēl interesantāk, tie, kas ir atnākuši, viņi ļoti noslēgušies pie jauniņiem. Tagad divas puses un tā kreisā puse, kas ir tie, kas jau čanlingo, viņiem ir dot tie dzeltenie čoki. Un nu, tur neko nevar izdarīt, nu, ko viņi dar, viņas stāsta, kā viņas visas vietas, arī bēris ir piesmējušas. Viņas saka, viņas neko izdarīt, kā tikai smiekli nāk. Protams, ok, tie dzeltenie čoki, viņi ir ārkārtīgi to prieku iedot plus tai vienai sievietei, labi, viņa sauc Laura, viņai ir tie, nu, tie prieku čoki, nu, ir ārkārtīgi, nu, tur pat nevar izskaidrot, nu, tu, tur pat, ja varētu viņus kaut kādā veidā ilustrēt, tur tādu komēdiju varētu uztaisīt, ka tur visi vienkārši ir pārsmējušies. Un tur nevar vienkārši tu izstāstīt tā viegli vārdos. Kas vis interesantākais ir, ka tā kreisā puse, nu, viņi tur stāsta tos pieredzes un brums smējās visu laiku, tad tā puse telpa smējās, un tad tā otra puse telpa, viņi nesaprot, par ko smējās, viņi vispār nezinu, kur viņi atnākuši ir. Un tad runā par kaut kādiem čokiem, un tad viņi arī nesmokas par čokiem. Un tad runā par kaut kādiem eņķeļiem, tur pavadoņiem, un tad vēl savā mārkus ķermiņu pieredzēm. Viņi arī neko nesaprot, nu, ķipa domā, what the fuck, un tad vēl visi smējās, un tad vēl pa vidu centrā viena sieviete, kur, nu, iztās advanced. Tā vēl saka, ka viņi redz auru, nevis auru, bet tev telpā viss ir dzeltens, viss ir dzeltena enerģija, un tiem, kas tik atnākuši, tiem vispār ir ņipaņat, ka kur vispār viņi ienākuši, skatās viens otru nespoju, kur mēs esam atnākuši. Un tad tas bija tādu, deva tādu ļoti interesantu to, ka, nu, savējie sapratīs, un lai kļūtu pa savējo, vajag bišķiņ laiku, kamēr iebrauc tajā visā tēmā. Protams, tiem jauniņiem bija jautājums, priekš kam vajadzīgs channelings un kāpēc, lai to darītu. Tad, nu, īstenībā tāda atbilde jau īstenībā nav, kāpēc to vajadzētu darīt. Varētu iedot atbildi, kāpēc to vajadzētu darīt. Kāds, kas nopietnas grāmatas ir lasījis, tur atbrīvoties no karmas, tur iziet no ķermeņa, tur dalīties to tur mīlestību tur visiem un tam vienzīgi. Nu, it kā jau, nu, ja tu tik zini tik daudzās literatūras un tos koncepts tajā visā, to var darīt, bet nu tā, pa lielam, kam tas ir vajadzīgs, es pat īsti nezinu, nu, vieglākais būtu padarīt, nu, padarīt tev dzīvi radošāku, radošāku un interesantāku, un tad tajā visā arī tava personība ļoti, nu, dominējoša tajā, tikpat labi, ja tas nav vajadzīgs, viņi izpaužās radoši, pa visam savādākā virzienā, tikpat labi, tas channelings tā radoši un parāja vaļā, ka gribas vēl un vēl vairāk, ka tas palīdz tev vēl un vēl vairāk, nu, savās visās tādās, ar kurām nodarbojies. Radošums, man vienreiz prasīja, ko nozīmē radošums, radošums nozīmē pilnīgāk. Tas nozīmē pilnīgāk, skaistāk, radošāk gleznot, pilnīgāk, skaistāk, radošāk izprast situāciju un vēl pilnīgāk saprast arī tavu dzīvi kā kopumu visu kopā. Nu, tad tas būtu kaut kas uz to pusi. Nākošā lieta ir, nu, tad ar to tām divām sievietēm mēs vienīšām pēc tam statuēlā satikāmies un seminārā bija tā, ka, nu, uz ļoti daudziem jautājumiem es negribēju vienkārši atbildēt, jo tur tie jauniņie gribas vairāk ar tiem jauniņiem parunāt, nu, tā kā, nu, laiks bija ierobežots. Un tad mēs pēc tam tajā statuēlā parunājām. Un tad man baigi patīk tā viena meitene, kas ar channelingo jau, ka viņa prasa, nu, un, nu, jā, nu, un tā otra, es saprotu, ka ļoti daudz prāts ir tik daudz programmas uzlicis virsū, ka tur vienkārši vau, un tu tikai tad to sāc saprast, ka tas prāts ir vienkārši neiedomāja mašinērija, ka viņš kā veidot tos blokus, tās programmas un tās grūtības. Nu, es vienu, kā lai tu izstāsti. Kad, nu, tu pat nesaproti, cik ir 2 plus 2. Nu, kad 2 plus 2 var būt daļ jebkas, nu, piemēram. Un tad tā otra tā, kas channelingo, viņa, nu, principā, viņas jau abas channelingo tikai, nu, ja tev ir ļoti daudz un ārkārtīgi daudz prieku čovaki, nu, tu channelingo smiekas uz laiku. Bet tā otra sieviete un tā tēma, nu, kas man baigi patīkās, ir, ka viņa tā saka, bet tas prāts ir baigi interesantais, viņš, un viņa saka, bet īstenībā nav jau nemaz ar tādā dzīves jēga, un īstenībā tas visums, viņš visu laiku tevi, viņš visu laiku notiek, viņš visu laiku dod un tev ved, varbūt es bišķiņ savādāk to visu saku, ka viņš visu laiku tev dod un ved tur, kur tev, un
tas, kas tev vajadzīgs ir. Un tu pat vari tā kā pat nedaudz paprasīt uz augšu savu vēlēšanos, un tev to iedos, tev aizvadīs un tev to iedos, kad visums pats notiek par sevi. Un viņa teica, tas ir tikai divas lietas, kas paralēli darbojas. Viena ir tava fiziskā pasaule, un otra ir tā, nu, tā garīgā pasaule, kas tā kā, nu, tā kā izpilda bez mazai tavu vēlēšanos. Tā kā, un tas keywords, ko, kas man vēlāk patīk, ir, ka dzīve pati notiek. Tas bija tā, jā, nu tur ir tā liela atšķirība, un tad tā, ko arī Čanlīngs lēnām dod, ir izspratni tev par to, ka tā dzīve pati notiek, ka ir, es pat nezinu, kā lai izsaka, tu vari uztraukties par to, ka tev rīt nebūs ko ēst, un darīt visu iespējamo, lai tev rīt būtu ēdiens, un tu vari vispār par to neuztraukties, un arī neuztraukties pēdējā. Dzīve pati visu izdarīs, nu, kad tas ir tā kā jūrā viļņi, viņi paši izlīdzinās, viņi paši sakārtojās, viņi paši atrod to balansu, varbūt uzrodas tas viļnis, kad ir tā kā grūtības, viņš atkal izlīdzinās, uzrodas tas viļnis, kad ir grūtības, viņš atkal izlīdzinās, un tas ir kaut kas, ko ir grūti saprast, kamēr tev nav bijusi pieredze, un nu kā, nu dzīve pati notiekās. Tad mēs tur arī izrunājāmies. Mēs jau padalām detalizētāk. Tas ir tā, tev ir vēlēšanās, tev ir tā enerģija, ko tu vēlēsi pieredzēt. Tu vienkārši viņi turi sevi, tu vienkārši ļauj viņiem būt sevi. Un nepieķerēs ar prātu, nepiesaisties ar prātu pie lietām, ka tam ir jānotiek tikai šādi, tam ir jānotiek tikai tādi. Man tas ir, lai to sasniegt, man tagad ir jāstrādā, jāstrādā, jāstrādā. Kad drīzāk tā, ka dzīve katru mirkli, lai tu tuvotos savam solim, viņi tev vienkārši dos to nākošo lietu, kas tev ir vienkārši aizdara. Viņi vienkārši dos ar tev to izpratni, dos, es pat nezinu, nu vienkārši viņi tev tur aizvadīs. Tas ir arī, ko bieži tie Enriko ir teikuši. Iekāp visuma laivā un straume tev aizvadīs tur, kur pats tu vēlies, tur, kur tev ir vislabāk, vispiemērotāk. Līdz ar to arī daudz cilvēki ir tā pieķērušies visādām lietām, ka viņi airē paši nezināmos virzienos un aizbrauc paši pa straumēm, kuras viņām nav vajadzīgas, viņiem nav vajadzīgas arī. Un līdz ar to, nu, kur tur pieķerties tajā dzīvē, kur tur saspringt, tu vienkārši esi. Un ļauj dzīvē notikties un ar savu, un tad, kad tā arī tā, to, ko es teicu, nu, tas jau ir bišķiņ nākošais līmenis, kad tad, kad tu noķer savu to esības sajūtu, tad, kad tu noķer savu to iekšējo mieru sajūtu, tu noķer savu to flow sajūtu, tā kā man sens, kad no jūras atbrauc, viņš teica, viņš pilnībā to saprot, vairāk jautājumu nav. Tad, kad tu to noķeri, gaidiet, kops, ja tu to vari. Tad, kad tu noķeri to sajūtu, ar nedaudz vēlējumu, ar nedaudz vēlmi, un tajā pašā mierā, un tajā pašā pārliecībā, un tajā pašā esībā, vienkārši izsaka vēlēšanos, un tas viss sāk vienkārši liekties viss tajā virzienā uz tavu vēlēšanos. Kad tas notiek caur sevi. Caur sevi tas notiek nevis caur prātu, bet caur sevi. Caur savu patieso būtību. Un tad tā otra sieviete prasīja. Nu jā, bet tu nezini, ko grib. Viņi nezin, ko viņi grib tagad darīt. Es tā domāju, nu es jau kaut kāds pāris gadus nezinu, ko es gribu darīt. Kā nesūtos par dzīvi pagadām. Un tie pašā laikā sūdzos, jo es nezinu, ko es gribu. Bet tie pašā laikā, nu, viss jau notiekās. Un tad es teicu, ka, nu kā, nu, ja tu nezini, ko darīt, un viss tev apmierina dzīvē, vai viss šķiet normāli, meditē. Katru rītu uztais kādu meditāciju, viss. Neko tur vairāk nevajag sarežģīt. Un tad man patīk, kā Dina saka, arī, kas Čanlīngo, viņa saka, ka, oi, nu, taču ir tās aitas, kuras grib tapt. Man liekas, ir teica savādāk, bet tā ideja bija, ka ir kāds, kurš grib to pieredzi iegūt, nu labi, lai paliek upuru lomā būtu. Ir kāds, kas grib būt tas, kas tos upurus tur, es nezinu, tur apcirtīs, tur, nu tā kā aicis cerbi, vai kā tur saka. Un katram ir sava vēlme, katram ir sava pieredze, ko viņš grib pieredzēt. Un tur pat nevajag satraukties par to, ko viens vai otrs domā. Jāši, nu kā, nu tā ir viņa pieredze, lai viņš to dara. Tā.
tagad, kad... Ļauj dzīvē notikt. Man liekas, tad ir tas, kas visās, uzreiz pirmais vienot prāt, ļauj dzīvē notikt un iepazīt višnu. un višna ir smieklīgi, bet man liekas, tas ir kaut kāds hinduismas tur nāk. Ļauj dzīvē notikt un iepazīt višnu tur. Un man liekas, tas ir vienkārši vārds, kā apskaidrot to, ka ļauj dzīvē notikt un iepazīt apziņu. Pagaidi, kursi tu to vari? Davai, kursi tu to vari? Un iepazīt apziņu. Un tad, kad tu iepazīsti apziņu, tad tu saproti, ka dzīve ir tā kā sapnis, kas pats notiekās. Un ir tas višna, tā apziņa, kas vienkārši no ar vēlmi visu pilnībā var izmainīt. Varbūt tas ir stāvoklis, varbūt hinduismu ir vēl, un tad kaut kas līdzīgs Buda droši vien. Ka tu nonāc atsam stāvokli un ka tu apzinies to dzīvi. Un tad ir arī tas, ko esam dzirdējis vienā citā meditācijas viģikā, ko arī to paralēli ir tad, kad es tad domāju, kā tas Dievs ir, nevar saprast. Tas, kurš apzinās sevi arī savu meditāciju, viss, ko viņš vēlas, piepildās. Viss, ko viņš veido, kļūst par mākslas darbu, par šedevu. Whatever he wishing, man. Jā, tad būtu bija vēl kaut kas, varbūt viss, ko viņš saka, viss atiet, vai mums tāpatīs. Bet tas, ko es gribēju teikt, ka tu nonācis tam stāvoklim, kad ne jau tu esi tas racējis, to, ko Enrico saka, bet tu esi tas, kas nosaka savu vēlmi un vienlaicīgi pieredz savu vēlmi un būt racējam upurum visam pārējiem ir arī tava vēlme, bet tā kā viņa prāta dominēta vēlme. Līdz ar to tā arī tava vēlme bijusi. Un tad tev uzreiz ļoti daudz, kas arī atkrīt, kad ir daudz cilvēki. Kāds ir mans dzīves uzdevums? Es nevaru saprast. Nav jau tāds dzīves uzdevums. Nav, viņš vienkārši nav. Tos dzīves uzdevums jau tagad notiek. Tas, ko tu tagad dari, jau ir tavs dzīves uzdevums. Un, ja viņš ir tavs uzdevums, tu jau viņu pildi, nevar viņu nepildīt. Tā, ko es varu teikt. Jā, un kad tas jautājums rodas no tā un no satraukuma, no kaut kāda satraukuma, no kaut kādām raizēm, no kaut kādas uztraukuma, kad, nevajag jau, kad tas satraukums izraisa paniku, kad tas satraukums izraisa nedrošību, kad tas satraukums izraisa to tā, tajā pašā laikā atvienošanos, kad, kāpēc satraukties? Kāpēc satraukties? Saka, domāju, cik tiem vēja ģeneratoriem ir jauda. Ķīnā bija 1,5 megavāts, protams, cik viņš atgriežās, cik viņš saržojās, kāpēc man liekas, ka šitiem varētu būt 300 kilovāti, bet es nezinu, tiešām. Nu jā, tad ir vēģenerātori, kā lepājas. Vēl viens jautājums bija arī, jā, vai ir vēl jauni čanelingotāji uzradušies? Jā. Tad kāpēc, jums kāpēc, bet... Viņi grib redzēt viņus, tā kā cilvēki grib viņus redzēt. Un es tā saku, bet daudzi baigi negrib publiskoties. Daudzi baigi nevēlas publiskoties. Un daudzi, pat piemēram Linda, vienkārši ar viņu varētu dabūt interviju, tas būtu rītīgi jaudīgi, bet vienkārši nevēlas. Tādi publiski runātāji varbūt nav tik daudz. Bet... Otrs pats viņu saprotu. Es viņu saprotu, bet katrs ir savādāks cilvēks. Viņš varbūt ir ikdienas cilvēks, kas strādā un tam līdzīgi. Un tagad pēkšņi kaut kādā viģikā, nezinu, tur čanelingotājs un kaut ko mistiski sāk runāt, tad viņam būtu tā apkārtēja cilvēks, viņa tā... Ar ko tu nodarbojies? Un varbūt nevēlas tādu pieredzi. Tā kā tas arī saprotams. Bet tā, kad uz tām nodarbībām atnāk, jā, es jau kaut kur... Pēdējā mēnesī varbūt divi, trīs cilvēki ir pamanīti, jāga vari bija viena,
kā... Tas neatiedzās, ka katrs no cilvēkiem nav tāds, bet vienkārši ko jūtu, ka tas cilvēks, viņš iemācīsies channelingu, viņš channelingos, un viņš to, ar to palīdzēs citiem cilvēkiem. Un līdz ar to, to ko es arī gribu priekš daudziem ieteikt, kas jau channelingo vai iegūst to informāciju, man liekas, pats vērtīgākais ir dot iedvesmojumu citiem cilvēkiem, iedvesmot citus cilvēkus, līdz ar to arī padalīties ar savu informāciju, varbūt tā fórumā, varbūt tā, vispārībā pastāstīt kādam kaut ko, ne jau tikai par channelingu, bet par iedvesmošanu, ka nu, dzīve jau nav rakšanas dēļ, un ka tu jau vienmēr dzirdi, tu vienmēr uzklausi, nu, kad iedvesmojuši, tu ko paši sapratuši, padot citiem, un man liekas, tā ir ļoti svarīga lieta, lai kopīgi cilvēkiem, nu, vispār no zemē, to enerģiju celtu. Tāpēc arī bieži vien Lindai saka, nu, nevajag jau to publiskoties, bet, nu, vienkārši kaut ko iedvesmojoši pateikt to, ka, nu, tu esīti kaut ko skaistu, es nezinu, tur par savām pieredzēm, nu, ar tuviniekiem, kas aizgājuši, ko viņi teikuši kaut ko skaistu, kaut ko iedvesmojoši, kaut ko nodarīgi, kaut ko, nu, tā, lai citiem cilvēkiem prieks vairāk, nezinu, jo tas tā kā iedvesmo viņas. Nu, tas arī, nu, ja tev nāk info, tur channelingo tā, nu, padalīties ļoti labu lietu, padalīties ļoti, nu, es teiktu, vērtīgu lietu. Tā, nu labi, esmu Liepājā seminārs un jāuztais šodien ir viņģīgs par enerģisko sakārtošanu. Un pēc laika nāk prātā priekā eju pie jums. Priekā jādzīvo mums. Nē, vēl vienreiz gribēju pastāstīt. Es vienreiz formā uztaisīju rakstu. Brauciens ar sieviņu uz jūru un es viņu gan nosapņoju. Tad es domāju, nu tiem čuvakiem gan ir vien liko baigā humoru, fantāzijas, tāpat nevar izstāstīt. Un pameklējot to manā tajā fórumā, tur, kur ir mani raksti, pasārfojot vai ieraksiet meklētājā. Brauciens ar sieviņu uz jūru vai mans brauciens uz jūru, tas ir stāsts. Drošiņi pie stāstiem fórumā varētu būt. Bet tur vien, es atcerēju šo no rīta, es tikai katru rītu cenšos bišķiņ pameditēt. Atcerējos to stāstu, es vienkārši sasmējos. Es pat aizmirsu, ko tik smieklīgi. Un tad bija vēl viens stāsts arī, ko es atcerējos, ka tas gan bija meditācija iedabuši to stāstu. Nu, kā tiem čokiem nu, ir nenormāla tā humora fantāzija, humora radošums, smiekli, dēvas tādas, ko pat cilvēks, vispār es tā grūti aptveru. Vispār cik pulkstens. Mums, ka es jau kavēju. Nē, vēl pusstundu. Ko varbūt tāpat grūti aptvert ir, kad, nu, es pat nevaru to izstāstīt, tik vienkārši, tas stāsts vienkārši aizlasi, ka, kā lai pasaka tagad, tās dzīves situācijas, tās dzīves notikumus, ko mēs ikdienā pieredzam, paņemt visus, saspiest un izcelt tādā ārkārtīgā humorā, tādā ārkārtīgā tajā prieka devā, tajā ārkārtīgos smieklos, Nu, vienkārši tu nevar iedomāties, un tu atceros to stāstu meditāciju, kad jau bija pa vīrieti, kas meditē, un tam viņš tagad viņš ir ļoti noskaņojies, nu, protams, es jau aizmirstu tur visu detaļās, kas tur bija, viņš ir ļoti noskaņojies, tagad viņš savās mājās, tur kaut kur Indijā vai kur, viņš tagad meditēs, viņam tāds brūns drēbes ir, viņam kās, tā kā rēkojas ārā, un viņš tagad apsēžas meditējās, un viņš tagad beidzot ir miers. Nu, pēc kaut kāda brītiņa draudzene vai sievi ienāk, un sievi ir ļoti tāda uzvilkusies tāda stresaina, ka kāpēc visi darbi viņai jādara, kamēr viņš tikai meditē un tam līdzīgi. Un tad tas vīrietis, viņš ir tāds tā kā, viņš gribēja tās 10 minūtes mieru iegūt. Viņš ļoti centās to mieru iegūt, un tad tā sieva atnāk un vēl speciāli paņem tā kā te istabā dzer ūdeni, un to krūzi tā skaļāk pret galdu noliek. Un viņš tā, Nu, tā kā izsit viņa ārā bišķiņ atkal, un viņš tā kā cenšās pretoties tam uzvilkumam. Un tad pēkšņi zvan telefons tā sievai vai draudzinē vienalga. Un tā ļoti skaļi sāk pa telefonu runāt, un ļoti ilgi pa telefonu runāt kādu pusstundu. Un kādreiz, ja tas stāsts aiziet uz to, ka vēl draugi ciemos atnāk. Un tie draugi nesaprot, nu tagad viņiem tur kaut kāds dēls tie ģimenei, dēlam atnāk draugi.
viņa, tas vīrietis tur cenšas, kad ir jāsaglabā bezdomu stāvoklis, jāsaglabā bezdomu stāvoklis, bet apkārt ir tāds bardaks un troks, un viņš nevar to stāvokli vienkārši saglabāt. Un tad sieva uz tā, ka viņš meditē, vēl uzcepjās, un tad atnāk tie draugi, viņi nesaprot, kas te notiek, un viņi tā domā, nu viņš tur sēž, nu lai viņš tur sēž, nu ko viņš tur dara, nu mēs te spēlēsim kaut ko tur spēlēsim. Un grāzniet, tas aiziet visu uz tādu to... To sižet aizgāja, viņš aizgāja tik smieklīgs, tur beigās vienkārši sēdēja tie meditācijā un smējos. Beigās tur bija kaut kāda frāze, ka tas nav normāli, un tad tajā stāstā bija ieliks, nu, kad viss tas sadzīja, viss, ka es saspies ļoti daudz kopā. Vai gribējās viņu uzrakstīt, bet es viņu neuzrakstītu stāstu, nu, kurās, jā, tas bija ārkārt tāds smieklīgs. Protams, nebija nekāda tur aizvainošana vai uz ko, bet vienkārši tie dzīves situācijas viss saspies vienā iekšā. Un to cilvēku redzējums baigības acī. Tā. Jā, un vēl viena lieta, es te sāku domāt to miglaino enerģiju. Es saku, sāku skaīties. Miglaina enerģija ir kaut kas, īpaši pelēkā. Ir kaut kas, kas izraisa, nu, negribas neko teikt, bet, nu, problēmas organismā. Īpaši tāda ļoti blīva pelēkā enerģija. Tad izrādās Qigong, vai kā viņi sauc, Vita, ko pasniedz viņu vienreiz pie viņas nodarbībā es tur pašķirstīju grāmatu, man baigi patīk, kas tiek grāmatā, tas Qi aprakstīts, ka slimais Qi ir pelēks, ok, es tam pilnībā piekrītu. Nu, nevis pilnībā piekrītu, bet man tas bija tā kā sakritība, oh. Un tas man liekas ārkārtīgi interesanti. Pelēks ir šaubas, pelēks ir sevis nepieņemšana, pelēks ir depresija, pelēks ir, nu, tie pašā laikā sevis nemīlēšana, nu, tā, viskas ar to. Protams, mums uznāk tas emocijas un pārēj, bet dažreiz mēs ļoti ilgi to sevī turam. Un tad veidojas pelēkā, nu, miglas enerģija, kur arī it kā varētu atlaist, ja tu esi ar dzelteno, priecīgs humors, tev ir, vai tev ir tāds raksturs, ka tev viss ir vienalga, nu, reāli pie kājas, pa ko tur bēdāties vai depresijoties, un tamlīdzīgi. Vēl esam pamanījis, ka sarknā enerģija, īpaši blīva sarknā, izraisa arī tādas problēmas, kā nu, visādas sāpes organismā. Bet sarknā varbūt nebūtu tik traki. Vēl pamanījis, ka melnā. Bet melnā ir ļoti spēcīgas bailes. Es neesmu pamanījis, ka melnā izraisa kaut ko ārkārtīgi traki, bet tās ir ļoti spēcīgas bailes. Nu jā, arī. Tad pelēko es biežāk cilvēkos redzu pelēko. Es vienkārši gribētu ieteikt cilvēkiem, nu, ja jūs jūtiet kaut ko sevi pelēcīgi, jūs jūtiet kaut ko sevi šaubas, depresiju, mazvērtības sajūtu. Dažreiz vienkārši mēs atnākam mājās un jau tā sajūta to pārņem, jo mēs jau to enerģiju visu mājas esam piepildījuši. Nu, tad pamainiet dzīvē visu kaut ko, pamainiet. Pamainiet vidi, pamainiet, atrodiet jaunus draugus, iet ārā pastaigāties vairāk, papriecājieties pa dzīvi vairāk, liekiet priecīgu dziesmu. Jaukas dziesmas, foršas dziesmas. Tās sajūtas vienkārši, nu jā, bet par ko bēdāties, nu jā, bet par ko raizēties, dzīves ir ārkārtīgi interesanta, dzīves ir ārkārtīgi priekpilna, nu, kāpēc man tagad bēdāties un tamlīdzīgi, nu, kad mainīt to enerģiju sevī, mainīt to pelēcīgumu. Vēl ko es pamanu miglas enerģiju, tā tas varbūt nav vairāk par tām problēmām un kaitēm, bet pārpildīt viņu pa daudz vai nelīdzsvarā, viņi veido spēcīgu peldējienas sajūtu, cilvēks vienkārši sāk peldēt. Jāpastājās. Un tad tā peldēšanā, nu, cukurs, pārtraukt meditēt, pārtraukt iedziļināties, jo bieži vien mēs varam depresijā, piemēram, ļoti dziļi peldēt, un mums jau tā rikdiena tas saikni pazūd. Vai ļoti spēcīgi iepeldēt kaut kādā tāda esības sajūtā, tik dziļi un nedēļām ilgi tur turēties, ka mums var tā, nu, tas prāts pazūd. Un tāpēc ir tā viena bezdoma meditācija. Es viņu uztaisīšu arī, jāieliek viņam visiem, ko vajadzētu darīt, tas ir enerģijas izlīdzināšanai. Vienkārši absolūts bezdomas stāvoklis un tikai un vienīgi savas elpas, labsajūt ar savu elpu nekas vairāk. Un tad tas palīdz izlīdzināt enerģijas arī īpaši kaut kādas sakrājušās un tomēdzīgi. Tā. Bija viena sieviete arī uz tā kā konsultāciju, un tur bija
viņa ir tāda aizdoma, ka cipīši pie viņas nāk. Un man uzreiz tādi trīs cipīši tā kā parādās. Tā kā uzreiz var sajūt, izpratu, jā, nāk trīs. Tādi olgalvīši ar acīm. Tā, nu jā, un tad jautājums, ko viņa dara. Un tad uzreiz rāda, ka viņai ir tā palēka enerģija sakrājusies. Tā, un tie cipīši, ko viņa dara, viņi ne tikai viņi, bet vēl daudz citus tā kā vēro, skatās, kā tā enerģija veicina šūnās, kā enerģija ietekmē fizisko ķermeni. Un tad radīja pat tiesā, wow, tik detalizēti, jau tur uz asins vadiem, vēl tik detalizēti tur uz visādiem enerģiskiem kanāliem, tur kaut kādu kristalizāciju bišķiņu. Nekas jau tur traks nebija, nekas vispār tāds nebija, bet bija tā, wow, baigi interesanti tieši tas, kā ir tie cipīši liņļos tāsīja, ka viņai tur nāk ārkārtīgi tur ar to cilvēku ķermeņu uzbūves, tur pārbagi pārdetalizētu tehnisku informāciju izprat par to, kā cilvēks darbojas, nu tieši ģenētika, ka šodien arī bija tā, ka tieši kā enerģija iespaido cilvēka fizisko ķermeni. Un tas bija tā, nu tiem tieši to vēro un skatās, un tad tur bišķiņ detalizētāk rādīja, un tas bija tā baigi interesanti, un tad uzreiz tā, nu jā, cipīši ir ārkārtīgi ģenētiskie tie vērotāji, cilvēki ģenētiskie tie bankas uzturētāji, skatītāji, vērotāji, protams, saviem nolūkiem, un tā kā tie plejādieši teica, ne labam, ne sliktam mērķim, nu ne nosodām, ne slavējam, bet likās ļoti interesanti. Tā kā jā, un tad beigās jau atkal saiet viss kopā, kad cilvēki bieži vien saka un izsaka komplimentus, ko mums priekš Enriko, ka viņiem viņa domgājiens ļoti patīk domgājiens, un kaut kā rada to prieku, to sajūsmu, to smaidu, un ir cilvēki, kas vienkārši ir racēji, kur vienkārši nesaprot viņu. Un tad tā, nu, kaut kas man pašam no tā visu nodar, bet vēlreiz, jā, kad to channeling es esmu tā kā atēties, bet es tā kā, nu jā, nu, kaut kā pa lielam visu izpratu, ko man vajadzēja, visi jautājumi, kas man bija aktuāli, skaidrība, man tas, kas ir krājusies no tiem gadiem, ir tā kā apmierināta pilnībā. Un es tā kā nejūtos baigā teiksmi kaut ko jaunu uzzināt. Un tad atkal, jā, nu ko tad darīt? Nu tad meditēt. Katru rītu pameditēt. Piepildīt sevi ar kaut kādām pozitīvām sajūtām patīkamām. Ko tad citu? Meditēt, smaidīt, priecāties un dalīties.